Jā, vo, jo man bija doma uztaisīt vienu fišu. Jā, vo, tagad tā. Davai, varam, jā. Tum! Čau! Zini ko? Varam, jā. Hei, nu ko? Šodien es vēlos izaicināt savējos no improvizācijas teātra in impro. Četri improvizātori dziedās vienu dziesmu. Dziesma būs Eolika, pasaule pasaulīt, un lai apgrūtinātu šo uzdevumu, viņi to klausīsies skaļi austiņās un vienkārši dziedās. Skatīsimies, kā mums sanāks. Zie debesīs līnu ziedi, mākoņi zili zied. Tur putni vasaras dzieduņi, lūdz, lai to saklausiet. Cik auglīgs lietus, cik devīgs, šai karstajā zemē krīt. Mēs tev dāvinam sevi, pasauli, pasauli. Ziet pusnaktī zēmu zvaigznēs, reibdamas zvaigznēs dzied. Laiks balsis visumā aiznesot, teic, lai tos izdziediet. Lai gremdējas vītos pats sevi, līdz uz ausīs viņa rīts. Mēs tev dāvinam sevi, pasaulē, pasaulī! Sev dāvinām tevi pasaulīt, mēs tev dāvinām sevi pasaulīt. Mēs sev dāvinām tevi pasaulīt, mēs tev dāvinām.